Re, viss ēters ir te! Par spīti visam oriģinālu ideju un drosmes tās īstenot Latvijā netrūkst. Šobrīd uz Franciju pošas četras Latvijas vidusskolnieces, lai pārstāvētu valsti starptautiskā mācību uzņēmuma konkursā. Tas pēc būtības uzskatāms par Eiropas uzņēmējdarbības olimpiādi un par spīti sīvajai 40 komandu konkurencei Latvija šogad cer uz augstāko rezultātu. Vairāk stāsta Anete Bērtule. Dārta, Alisa, Linda un Kitija no Rīgas Franču liceja prezentē savu ideju, ar kuru uzvarēja Latvijas mācību uzņēmumu konkursā un izcīnīja ceļa zīmi uz Eiropas līmeņa sacensībām Francijā. Ideja par ērtu un kompaktu sporta ekipējuma novietni, kas piestiprinām mājā pie sienas, vienai no skolniecēm radās, kad pati meklēja, kā uzglabāt savu divriteni skrituļu un sniega dēļus un saprata, tirgu atbilstošu piedāvājuma nav. Tā radās WeLift. Pirms mēģināt pārliecināt par savu ideju starptautisko žūriju Francijā, meitenēm ir vēl pēdējā iespēja pieslīpēt uzstāšanos vispirms to prezentējot vietējiem profesionāļiem un uzklausot viņu ieteikumus. Jums ir šitamā cēlums produkts. Ir viņš noteikti kādam vajadzīgs, vai arī jūs radīsiet to vajadzību? Meitenes atzīst, ka mēģinot uzsākt biznesu vēl vidusskolā, nav viegli par idejas potenciāli pārliecināt arī citus, piemēram, ražotājus, tādēļ daudz ko darījušas pašas. Pirmais WeLift tapis no aizkaru stangas. Viņi grib ražot tikai ļoti lielās daudzumās, viņiem pašiem tas ir izdevīgāk, un tam vajag sākuma kapitālu, jo cēdāk pašas maksa krietni augu. Mēs tomēr esam vidusskolā, un mums nav tā, ka mums ir ļoti liels sākuma kapitāls šim visam, tad mēs kaut kā sākumā mēģinājām pašas. Pārdošu 19 eksemplārus, bet mums katrai arī mājās ir, protams, uzstādīts. Manuprāt, mums tā grūtākā ir mārketings tieši, jo nevienai nav izteikta zināšana šajā jomā, un lai mūsdienās izsistos sociālajos mēdījos, tieši online shopping un ir nepieciešams šīs zināšanas. Bet vietējie eksperti uz meiteņu panākumiem raugās ļoti cerīgi. Nu, beidzot, Latvijas komanda varētu uzvarēt šajās sacensībās, jo izskatās, ka meitenes to dara pa īstam. Gan produkts ir īsts, tas nav kaut kāds modīga lieta paņemt, kā tas ir bijis varbūt citus gadus citās sacensībās, ka tas ir pa īstam viņu produkts. Viņas tam tic, viņas ir nopietni sadalījušas amata pienākumus, finanses, ražošana, mārketings. Meitenes ar šo savu statīvu, kas ir kaut kas tirgu iepriekš nav bijis. Un līdz ar to vienmēr ir šī ideja, protams, kas ir nozīmīga, bet arī jauniešiem varbūt ir tas, ka viņi ļoti mērtiecīgi uz to iet, viņi arī nebīstās, jo, piemēram, mums varbūt citkārt jau ir izbils, ka kaut kas neizdosies, bet jauniešiem šis laikam var tik ļoti nav, un tad viņi vienkārši mēģina un patiešām arī izdara. Un tā kā meitenes ir no Franču liceja, viņas uz žūrijas jautājumiem gatavas atbildēt arī franciski. Et puis, on espère qu'on va vendre nos produits en Allemagne. Anete Bērtule, Loto Elts, Latvijas televīzija.